Inčukalna novada kopējā platība ir 112 km2. Šeit dzīvo nepilni 8000 iedzīvotāju. Novada administratīvais centrs Inčukalns atrodas aptuveni 40 minūšu brauciena attālumā no Rīgas. Izdevīgais geogrāfiskais stāvoklis, kā arī tīrā un sakārtotā vide, padara Inčukalnu par piemērotu dzīvesvietu jaunajām ģimenēm. Novada izglītības iestādēs veikti vērienīgi rekonstrukcijas darbi, nodrošinot bērniem un jauniešiem mūsdienīgu mācību un brīvā laika pavadīšanas telpu. Tāpat tiek sniegts materiālais atbalsts. Pagājušā gadā mēs ieviesam 4. Klasēm brīvpusdienas. Tās mēs palielinām un šī budžetā iestrādām atkal no septembrim jau būs 5. Klasītai brīvpusdienas, ko pašvaldība no sava budžeta finansējam. Analizējot mūsu iespējas un deputātu diskusijas radās ideja, ka mēs varētu maksāt stipendijas, sākot 9., 10., 11., 12. Klasē par mācībām. Lai viņus piesaistītu uz vietas, lai viņi varētu mācīties šī skolā, apgūt zināšanas, ietaupīt savu laiku, ko viņi tērē ceļā braukt uz citām skolām. Un iegūt kaut kādu kabatēs naudu kā stimulējošo fondu. Novads lepojas arī ar modernu ūdensapgādes un kanalizācijas sistēmu. Rekonstrukcijas darbi šobrīd norisinās divos lielākajos novada ciemos – Gaujā un Inčukalnā. Projekts īstenots ar Eiropas reģionālās attīstības fonda atbalstu, un tā otrā kārta tiks pabeigta jau šā gada septembrī. Viss tik darīts, lai uzlabotu ūdens kvalitāti un mazinātu ietekmi uz vidi, līdz ar to tika ūdens apgādē tika mainīti ūdens apgādes attiecīgi maģistrālie ūdensvadi un tāpat arī ūdens iegūs vietas, urbumi tika rekonstruēti un jauni izveidot attiecīgi un par kanalizāciju, tāpat arī sakārtot kanalizācijas novads sistēmu. Un jā, atjaunots iekārtas, lai būtu maksimāli maz negatīvi ietekmi uz vidi. Pēdējos gados novada attīstās arī turismas. Šeit apskatāmas gan krāšņas ainavas un neparasti dabas objekti, gan vairāki kultūrvēsturiski pieminekļi, par kuriem pagaidām zina vien retais. Ļoti populāri ir Vangažu baznīca, kur cilvēki brauc tieši meža ielokā paskatīties, kā var izskatīties, ka baznīciņa ir pilnīgi nos no civilizācijas un ka tiešām tur var rast mieru un varbūt, ja neiet pašā lūksnumā, tad pavadīt laiku pie. Un ir daudz dažādu vēl citu apskats objektu, viss atkarīgs ir no tām interesēm. Pagājušajā gadā novads iestājās arī Gaujas Nacionālā parka klasterī, lai popularizētu šeit sastopamos daudzos apskates objektus un atpūtas iespējas. Inčukalna novads ir pirmais Gaujas Nacionālā klasterī, tad robeža ar pārējo Latviju. Un tāpēc mēs arī viņu saucam par zaļiem vārtiem uz vidzemi. Inčukalna novads var piedāvāt atpūtu gan turistiem, gan arī mūsu draugiem, kas atbrauc viesos. Un Inčukalna novadā var gan atpūsties gan aktīvi, gan arī mazliet pasīvāk, gan palikt Inčukalna novadā pa nakti, izbaudīt dažādas aktīvās atpūtas, izbaudīt aktīvu atpūtu pie dabas vai vienkārši pabūt pie dabas. Jau tuvākajā laikā tiks izveidoti informatīvie materiāli par šejienes atpūtas iespējām, taču pārliecināties par Inčukalna novada šarmu jau tagad laipni gaidīts ir ik viens interesants.